Joprojām aktuāls temats ir ilgstošās Lietavas. To dēļ Dienvedkurzemē gandrīz pilnībā apstājusies graudaugu novākšana. Līdz šim nolijusi jau trešdaļa no gada normas, uz laukiem veidojas peļķes un šāds mitrums pēc zemnieku teiktā labībai esot lēnā nāve. Graudu kvalitāte pasliktinās ar katru dienu, līdz ar to lielākā daļa ražas būs derīga tikai lobarībai. Turpina Anna Audare no TV Kurzeme. Parasti ap šo laiku graudu kulšana sezona jau rit pilnā sparā, bet šogad Dienvidkurzemē zemnieki ar kombainiem uz laukiem nespēja tikt jau aptuveni nedēļu, jo tehnika grimst no Lietuvām izmirkušajā zemē. Ar šādu problēmu saskars arī zemnieks Edgars Cīrulis, kurš audzē kviešu un rapšu 250 hektāru platībā. Viņš pieļauj, ka pārsvarā viss novāktais būšot lobarība atšķirībā no pagājušā gada, kad visa raža tērēja cilvēku uzturam. Graudu kvalitāte samazinās. Raža. Arī droši vien. Par cipariem tagad nevar runāt, to mēs varēsim tagad tiksim uz lauka. Un tagad ir jautājums, kad mēs tiksim uz lauka. Jā, bet nu, ir viena labā ziņa. Labība vēl stāv kājās. Tātad vēl viņu var paņemt, ja? Ja, viņu, ja šajos dubļos viņu sakartīs veldrē, nu, tad būs daudz grūtāk. Zemnieku uztrauc, ka šādos laikapstākļos graudi vairāk slimojot ar dažādām sēnīšu slimībām, kas arī negatīvi ietekmē to kvalitātu un cenu. Šobrīd par vienu tonu lobarības graudu varot saņemt 200 eiro, bet par cilvēku pārtikā lietojamiem apmēram 240 eiro. Vai ar šo naudu būs iespējams nosakt visus izdevumus, nav zināms, jo arī novākto graudu apstrāde šogad ir dārgāk, proti labība noliktavās ir mitra un nepieciešama ilgstoša žāvēšana. Kombainu dunēšana laukos ir apstājusies uz mirkli, jo jāatzīst, ka kūlām ļoti mitrus graudus, sen neesam tik mitrus kūluši, mitrums ir vairāk kā 20%. Tā kā arī šis aspekts ietekmēs lauksaimniekus, jo kaltēšanas izmaksas dēļ dārgajām enerģijām, protams, ir būtiski pieaugušas. Tā kā nu, tāds... izaicinājumiem pilns gads šis būs. Lauksaimniekiem šobrīd ir lielākā nu, galvas sāpe. Nu, protams, ražas novākšana, kas ir saistīta ar norēķināšanos ar bankām, ar piegādātājiem, vispār par ko dzīvot, ko pašēdīs. Zemnieku saime ziņo, ka Latvijā šobrīd nokult vien mazāk nekā 20% graudu. To ietekmējuši dažādi apstākļi – gan sausums, gan krusa, gan lietus. Zemnieku saime pēc ražas novākšanas beigām apkopošot datus par tās apjomu un tos iesniegšot zemkopības ministrijā, cerot uz valsts atbalstu. Neviens lauksaimnieks palīdzību zemnieku saimā gan līdz šim vēl nesot prasījis. Ānauda ar Justs Kurvins, TV Kurzeme.